Sometimes it's better like you're already mine. Under my makeup and my crazy designs, I'm watching you through all the windows inside my house. Sometimes it's better like you're driving me home. Under my makeup and you already know, I'm watching you through all the windows inside my house. I'm a doctor child, I have my eyes and have my soul. I don't know, you make me whole. I'm a doctor child, I have my eyes and have my soul. I don't know, you make me whole. Crystal shelter, I let you find. I'm watching you through all the windows inside my house and summer house. I'm a doctor child, and I have my eyes and have my soul. I don't know, you make me whole. I'm a doctor child, and I have my eyes and have my soul. Hello, VCM. Labs vakars, labs rīts, kam rīts, kam vakars. Laivies. Mārķis ieradies. Mārķis, tu jau gulēji, netaisies. Siksī nājas, sveiks, večukiņ. Man bišku bauskiet iekšā pie sirds. Bišku tā... Darba garšu noskalot. Tu jau prasi teici, ka gulēties. Nu šodien PUBG jau uzspēlē kaut kas tam līdzīgs. PUBG varētu vēl kaut ko tur uzspēlēt. Nav ne jausmas, ja godīgi. No darba tikko atnācis tā, ka, nu kā nu tikko, bet jums kaut kādus 40 minūtēm dūšiņa ātri un viss notiek. Sweet gabali. Sixty nine bet ej, tad ir. Tas tikai atcerās, ka piekdien šodien. Rīt uz darbu, arī? Vēl neesi vienīgais, bet man arī rītdien uz darbu. Uz astoņu jau sev jābūt, jau tas ir jā. Lai Dievs nogrābs tā, saka. Divos. Svētie bambāļi. Svētie bambāļi, svētie. Svētās rozīnes. Vīna glāzīte tā, lai asins ritē, nē? Asins ritē vajag vienu glāzīti izšaut pa miegam. Lai noskaņojums labāks noskaņojums.
Tieši tā, no. Baigi vienu uzgriezt šovakar. Man liekas, nevajag griezt šodien, bet visu nospēlēs. Bišķi uzgriezt aparātus atkal, bet atkal, es jau no rīta griezu, bet it kā normāli no piesniegu uz sota, ka tur bišķi pacēlu, bet... O, kaut kas jauns. Kauks Jāns. Run bonus. Bring 8 bits, classic design, ultra free spin bones. Fat oil, Ranger reels, and much more of the big wins. Okay. Tito soon, nothing. Coming soon, tas tikai. Okay, man šī iepatī. Es nezinu, kā... Tādus aparāti tev patīk. Ir tāda lieta, jā. Ir normāl. Uzgriež tāds. Randomā vienkārši. Davai, bet skaņu nosim. Ko uzgriezīsim pat 20, pišu, nē, ņemsim uz 60. Nu, davai bonus uz vakariņu. Labāka miega bonusiņu. Vai, alts arī nekas nav. Jā, viens vēl vienu lādīti vajadzētu būt labi. Teši pamo, man liekas. O, aiziet. Man liekas, nebūs. Aiziet, kaut kam jāuzskrīt, vai? Divreiz nevar spēlēt, vienu dienu jāspēlē tikai. No rītiem, parasti no rītiem veids. Un aiziet, ir bonus. Hop, bonus ir. Jābūt kaut kam labam. Brei, nedabūt kaut kādu trīcāru, tas ir. Aiziet, super slots freespinā. Ir. Šitais kaut kas savādāk bija, iepriekš nebija šitās. Aiziet. We have one, five free spins. Labi. Šitie kuroči in replay šitos, ja? We spin the good turn into the wild. Ok. No.
Maz. The fuck? Lai es taisīju gambelu, nafig viņu šito. Kuru? Man ir banet, bļājens. Kuru no... Draugi, kuru? Kur atvērsim šodien? Ceru, ka tas... Domāju, pirmo. Piekto? Bļāviņas, ja būs kolekt. Bļāvis lielāko tu paņēmi. Bļāvis 69, nāku desinieks no manī. Ja es vinnēšu kaut ko normālu. Kur vēl leču? Kur tik maz, bļā, what the fuck? Baigi māc varēja kaut kādu normālu uzskrīt, baļiņ. Labi, šitais vēl tāds zaibīs. Ir, oh, 46 dabūju. Uts nāku. 46. Normāli šo rītdien uz darbu nevar iet, nevajag iet. What a huge bit of muscle, ne? Cimdīs divi bija sotaks, ne? Ok. Nu vēlreiz bonusiņu, davai. Ups, šovakar vēl vien bonusiņu. O, ir. Kur atslēdziņu, vīri? Jāberzē rociņas. Kur atslēdziņu? Pirmo, otro, trešo. Palīdzam. Pagaidām 69, bet 69, otro, jā? Otro, pirmo. Labi, 69, bet... Ah, coins, bonus būs. Bļā, bonus būs, arī būtu labi. Bļā, vēl hujovāku nevarēja izkrīst, bļā. No, labi, 372. Neko vairāk nevarēja, bļā. Trīs funciki, bļāj. Big coins, tas viens lielais, kas ietilps kremās, visus četri. Tas coins uzkrist, un tad viņš griestos, un tajā divi, kas tur... Cipa viens attēli, viņš vai šitais viens lielais griestos pa trijām rindām. Tas it kā būtu vēl labāk. O, davai aiziet bonusiņu. Bļaid.
Martin Bub, ļauj. Zied, bonusiņus, vairāk bonusiņus. Nu, būs. Bļauj, redzēji, kā paskrēja garām? The fuck, viņam vajadzēja uzreiz apstāties. Nu jābūt. Viņš kaut kā ietarmazē visu laiku. Pēdējais griezins, man liekas. Ut! Un, brē, nekā nav. Labi, nafig. Kas mums ir? Gang files. Renzin. Nezinu, kāpēc negrīd. Negribu negrīd, man liekas, tā jau sanā. Zini, ko vajag? Man vajag... Mārdi Čabanēja kanāliņi, paldies tev, veči. Tas viss. Kaut kas rausās ir. Kaut kas ir internetu gļučījās. Pabeidz plusā nebija, bija soptaks. Nu, vismaz sākums jau bija normāls, jā. Sākums jau bija ideāls. Tu vari fīm. Neiz tādien, nē, veču, ka man rīt, es... Kā bija vispirms, es no rīta piesnieku ieskaitīju, Nē, piesnieku iegrīt un man bija kaut kādā darī aizspēlējis līdz 120 aizspēlējis, pēc tam nogriezi līdz sotakam. Vienkārši piesnieks, lai ir, nu, tā plus mīnusā. Vienkārši neko neesi zaudējis, vienkārši ieskaita atpakaļ kontā, pofi. Piesnieku pēc tam varīt tur... Pak, ko es gribēju? Man vajag šito... Man vajag maulus vienkārši apgreidot, jo... Tad man kaut kā spēlēs, tas mauls vienkārši iegručīs. Pulling over Zin files. Lielākais, kas šitajā spēlē esmu pacēlis, ir štuka 500. Bet ir tā, ka neieskaito naudu, vienkārši tu katru dienu tur free gameus vienkārši iekšē tev dod 6 izvēlēties lauciņus, kurus tu vari, vajag tev atvērt. Un jā, un visu katru svētdienu, divu nedēļu svētdienās es dabūju 150. Nu, štuka 500. 750. Tas bļauj vispār bija insane. Man bija pirmajā nedēļā man viets gājiens un vienu putniņu vienkārši vajadzēja atklāt. Nu, kur viņš ir aizslēpies un jā, un ir. Un es tāds, yeah! Tāds baigi, tāds uzreiz dienu uzlabojās. Un otrajā nedēļā arī man vēl divi brīvi gājieni bija un... Golijāts man ir, jā.
Te man liekas nebūs. Jā, un tur otrajā Controls. Press manual press and hold left, right and scroll. 5 seconds, okay. Left, right and scroll. Too fast moving? Bambūza. Labi, kāds man 6-6 spilgtums laiks. Es varu ar tastatūriņu vienkārši. Vienādas krāsiņas, labi. Viskārībā. Tā ir nokalibrēt mausiņš. Pēc rindēja pauzes, vai ne? Es jau zinu, bet viņas arī tad, kad bija holiday uz Latviju, es atbraucu, es vienkārši piesēžos pie monitora un es tā, what the fuck, kas tas tāds ir? Kas tas tāds, bet un neiet, neiet. Liekas, viss tik tuvu, bet jā, viens. It's insane. Is this love that I'm feeling? Pagat, loves. Ieliksim papčiņu uzpēlēs. Putz nāku. Jā, viss atdzer cekaru ar putniņu, blin. Izbaudīt. Uzspēlēsim to pati. Soliņo. Vienu mazu solo. Viens, kur mans telefons. Domāju, telefonu kaut kur pazudis ir. Jā, jādabūt chickens, bet pēc āliņa dzerot, man liekas, ka var arī neizdoties. Var arī nesanākt. Te atceru to labāku, ne? Ok. Kas par desām man zina, kas jāizdara? Afterburners, biški. Te atceru, es pilnu jaudu griežu. Tādāk nokrašojas. Afterburner neuzliec uz video kartas, tad viņš kaut kā nokrašojas, nezinu. Nē, paņemsim painan. Nu, davai, večik, davai, turās. Gulīt mierīgs. Davai, davai, večik. Kas te ir tik daudz to?
Pakuska. Zit. Bet kur tik daudz var ielīst, jo somas te... The fuck, blin? Vienuši insane. Kāds, bļet, terorists vai visu, visu laiku granātas, bļet, viņas. Bļet, tas čalīts kaut kāds bambūziņš. Ideāli. Man zini, ko varētu? Liekas, tur čalīts nebija. Tas bija. Ja ne, tur esi.
Tajā mājā iekāpt. Tas čalīts vēl viens mājā. Vienkārši vēl divi pie jomai. Two guys came for... Labs vakars, Jēgermeistar. Kā sokās Kaiko? O, kas man ir aizsprēdējis? Es ne. Nebija. Kas es dabūju sunītes? Sunītes. Tā ir domāju kaut kas. Kādīgi. Kā iet, meistar? Kaiko, draugs. Kā laiciņš?
Jāste mums ir. Nav rītā jāstrādā. Uj, vecīt, kam nav rītdien jāstrādā? Jā. Es esmu tajā pirmajā listiņā. Kam rītdien jāstrādā. Jā, šodien uz darbu eju tik kārsts, jopcik, es domāju, jāvelk maiki nost nafi. Paču arī plus 20, kaut kā tur 21 bija, vai kaut kas tālu. Jā, nu, tur rīktīgs. Cepiens rīktīgs. Kaut ko Facebookā lasīja, ka Latvijā, no kurien, nu, tur no trešdienas līdz ceturtdienas, tur tas tā dzeltenā, vai kas tur tā trauksme, cip. Kaut ko tam līdzīgi, kaut ko lasīs, dzirdēju. Laižamies turieni. Nu neko, vismaz zin, kā vasara sākusies. Kas pie mums ir vēl čalītis? Okay. Pats vainīgs, vai? Dabūs iekšās. Viņš tur tālāk lido, okay. Divi čalīši. Kāpēc es dzirdēju tikai vienu? Redzēju vismaz vienu. Nāks, nenāks. Man jāiet. Paldies, vēdzīt. Labu vakaru. Sandviča. Thank you.
Nu līdz traks, traku par to. QBU, QBU. Ņemšķin QBU, jā. Kas tas par klaunu vispār bija? Es nesaprotu. Kaut kas pa mani šā, bet bļāviens, kur viņš ir?
Bouncing. Lobster bit exposed.
Deixa eu ver aqui. Ah, esse é Opsi. Pets kill blinds 50-50. No cikiem streamu? Tie godīgi nepis... no... 2009. Kur no... Pēc 29, man liekas. Pilnā būs tā jākāpā. Kas tur bija? Motherfucker, sīkais pimpakaulis. Blēņas tālu jāskrien. Nepaspēšu blēzai bālu. Paga. Čalīts nebija piekmants. Man liekas, bija. Blēd, neapspēja viņu. Pīsiens. Nafik. Ah, shit. Jā. Bija labs, bija labs.
Ah, čo li si? Díko. Tak už, čau, čau. Countries, ne? Countries. Dovaj, varam, varam. Uzrao sam solo. Nav tik daudz, nav tik daudz. Man liekas, šorīt vai arī vakardien, nē, uz trījiem. CSGO, blē, man bambūts CSGO. Man pirmais gole nav. Bišķi jāpatrenēs, ja godīgi, tad varētu arī uzspēlēt CSGO. Man tā pabģā. Kas bija? Man liekas, vakardien bija, ka solo gāja. No rīta, man liekas. Trījiem kīliem čikiem tikai tāpēc. Četriem. Beigās trīs vai četri. Jā. Nē, es nežēlēju karstīt, jo tikai. Tā, čau, čau, veči. Pēc 7 kilim, brev, no 4. vieta. What the fuck? Tur jau vajadzēja smuki sanākt visam. Tās granātas kaut kā nesprāga. Nifigā, kas tā par kleita tur? Fuck. O, malas, malas. Gļauk, streamos vakarpusē, ne? Ē. Skaidrs, skaidrs. O, 69, 69 back, jā, jā. Paldies, paldies. Vai kur lecam? Lecam šī daudz laba vieta arī. Uztaisi S69. Jā, spēlēšu, spēlēšu viču. Es tur bambūzi, ja saku. Es galvā. Kas te mums ir? Ļā, paradīze, tā ir Ella. Zemes virs. Šitās viens liek. Ā, tur vēl blakus labi.
Neglāzīt. Tas pats galvenais. Lai labi slīd tā vīna. Tā mums ir ēmu. Tur ir zemkārtās. Jānika. Teiktu to apšaut, man liekas, tur čalīts nolaidās. Uz izpletni redzēja. Man liekas, ka tur ne. Ne nolaidies čalīts, tu man liekas, ka nolaidās. Anyway, jāpaskatās. Kā nedzir soļus. Īvain. Provaitai. Nē, izdināju, nē. Pareizi, pareizi. Uzvedu vistiņu, paldies veču. Jā, noteikti. Tādu vistiņu uzvedīšu, kā lai Indija būtu. Lai ekscentri paņemt. Jau uz šo painanu, man liekas.
What the fuck, nu kas tas ir otrā pagaļa? It kā viss ir bumbās, pagaļa jāpaskatās, ka ko es tev rīt. Ārā. Tas bija ilgs sprejs. Malojuma vietas tik daudz aizņem, ka tēlē Indija. O, flairs. Flair izšķosim, ne? Vēlāk, ja nav jēgas tik šaut. Jā, kas vēl nav nospieduši abonēt, varat abonēt, ja, ja vēl. Vēl mir. Ir. Lētis. Tu viss painants atskries, jo. Būs vispār? Nā, būs, būs. Nezinu, kāpēc man visu laiku... Visu laiku blokē ziņojumu. Es te lūtots ir. Pā. Tur bišķi būs. Krīt, krīt. Nā, krīt. Nihu, jā. Ja nu? Kā pa augšā, bļa jūpci. Nenāks pakaļ neko. Bet groza bija ir insane. Mācies pūģi, jā.
Pamācīt. Nē, ko no ko mācēties. Vienkārši jāspēlē. Neskries neviens pēc groziņas. Rūtījos, kāpēc neskatīt. Gretējas grozas. Remoji kompensātoru otkārt. Ak, 20 lai. Paimuši to grozu, tā paņemu. Pakiet paņemuši to grozu. Ir, nav. Kas man tā ir? Kas viņš debils ir, bro? Godīgi man vajag to čalīti dabu. Dziesmas. Te vienkārši, bet krums LV būšu. Kur tas krums, bet? Krums LV. Jā. Redz, tā baltā soma vienkārši var nodot.
tipo zona. Bet man liekas, viņam tā kā grozā iekur šito. Klusinātai uzliek, man liekas, viņš tur nežēlīgi iet gaisā. Nav tā? Vai cik man kilu? Nuli kilu. Nuli kilu dabūšu, bet chicken. Liekas, viens būs te kaut kur augšā. Lakus. Baigi aizdomi. Viņš ir nula kilu, bet šī. Bet jānobēc viņu man vajag. Viņš maituli ir. Kroči, don't ask. Domā. Ja būtu glušeks, tad diez vai, ka viņš... Nē, nē, es nezinu. Paskatīsim. Paskatīsim. Dai CSGO uzkapāsim. Uzšausim bišķīt. Nakti tā mierīgam sirdi. Vienu mačiņu. Visi čītojās, ne? Kam tak viegli? Vai viņš pārāk skaļš būs? Okay.
Tamam. Tohle spojíme, ne? Uspěl jsem. Ando mi to. Tabako mi je rigo. Tetri uzspēlēt, tā ir laba lieta, jā. Tu dirsti. Shooting me.
Uj, savējis. Lēnos. Par dīliņu. Let's aim. Go B, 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 Rush B. Rush B? So late. We need the bomb. Bre, nomet boom, what the fuck? One is underpass. I'm not sure. There is one coming to the vent. Fucking green bomb, bomb, bomb. Liekas, viņi čeko bumbu, bļa. Sorry. What the fuck, sorry, 2B. Okay. I am landing the bomb. Bomb has been planted. I think go jungle. One connected. What the fuck? MVP smoke. Get his MVP, this is the smoke wing. MVP. Time off. Please. Nice. Grip pačurāt bišķi nomīza. Nomīža, čalīša. Is this the love? That I've been searching for, is this love? Or I'm dreaming, this must be love. Cause it's really got a hold on me. Oh, Sensi's nagel. Sensi atkal griez aparāt. Stream sākumā. Sagāja, nu nē, bet tie paši sotek bija.
Paņemsim dziesmiņu visu. Visam mums bija. Go BBB, guys. Ne, bet trāpi. Okay. Nevar savarāk uzspēlēt šitā. Viņš traucē. Varam divas tūras bija? Jā. CD. Bļēt, viņš nedzird, vai? Abdulhamid, bļēt. Pagaidz, iesmi, tu jau uzliks vēl. Es kaut kāds netīrs, ne? Varbūt netīrils. Bļet, es vairs nepiršu to sūdai no ierodas. Nafi. Nekā vislabākais ir. Tirais vēl labs ir. Ties nevar. Nē. Tāk uzmetīsim smalku, ja nu kas. Fuck you, man. Pa vēl vienu vēl. Uzmetīsim, da. A, tur tas zilais bija. Fuck you, guy. Sniper, you know fucking. Un 30 sekundes, ja? Čalis pretīs vēl. Domāju, uzskrēs, zin kā cēs galvās stūri bietu. Vītamā pubģē. Ko es paņēmu? You should be told before, man. Still not there. Go to the underpass. I'm throwing a flashbang.
Mighty, come here. Orange, come. Ruslarıyla yine geldik oyun hatta. Biz ne gruvarız böyle çiğtuk. Ha sen ben Osmanlı konuşmuyorum diye konuşmuyorsun. Hey tu deyiriz bilen bir yanına isak. Shut up, amana koydum, just play. Just play. What? Echo ya. Lai, dīmeņi smir, tas toči, es nevaru saprat. Unistāl, vai ne? Nē, būs tur dirsā, mitsā. Man agai AVP. Teču antru. O mic. Crazy. Sorry, galvenais. Sorry, guy. I'm sorry, man. O, davai AVP. Fuck you, man. Yellow. O teammate, man. Labi, ceļu tad ceru turien. Rush, guys, inside. Come on. Oh, nice, bet. Well done, matey. Give me shots, blah. Nihuja, čalīts, viss ļāpās. The fuck? Pat nezinu, kur skatīties, jo... Liekas, es iešu tu. Ok. I told you we win. Garš mājas. Put. Aiziet. Go B. BB? Ņemiet manis mazā. Nihuja čīters, bē. Nu, blē, nu kā, nu? Es viņam, blē, trāpīju. Fuck, man. Здрасте. Бля, найс. Чарли, я сел лишь сейчас. Это бамбуз, ложь. Ну ладно, где килл, если не дай мне. Дай мне пункт, а лир, кол, целую серди, вел, вел, вел. Karast, mieru, sirdī. Ziet, es ir kalašaušs. Ko? No. Ok, davai. Uz te zīmē mākslinieks atradies.
Ili je uvijek šao za njihovo jas. Tur granata, ja men. No ble, no kas te sirne vec nerec kad tur čelic ir? Kaj, no what the fuck, ble? Jā, bumba atdevām, viss notiek atstīst. Bilaps. Damn it. Rush B, guys. Un aiziet mids idejā. Oj, fuck, nesenāca bišķi. There is sniper, don't go. Okay, we can go. Nē, vajadzē pīgo vienkārši. Go mid, go mid. Trīs lodas un, bļēd, nevar trāpīt, what the fuck.
Ar man kaut ko bēd visu laiku sena. Krivs, nē. Krivs. Э, русский, давай, иди ко мне, нахуй. Иди посрать, ну. Ладно, дрифт. Izrādās, ka tur visi krievi. Amator body, kaut kas ar hand. Поменяемся. Поменяем. Чё? Да. Рези. Kaut kā neriktīgi čelīši, ne? Paņemsim vismaz vienu. Labi, paņemšu. Rūtskī. Au. Da. Da. A čo pa kilam? Kili būdēt? Būs, pagadzī. Ok. Čuva? Zakata daudzam ir palievči. Davai. Tas tā plētu jausi vai nē? Nedošu tev AVP aizmirsti. Tas speciāli iet virs. Smoke.
Navy PM, šau, tie mācēties. Это дропни, а вапко? Не. Я тут. Опа, не, ну это скипад гон. А, это твой скип? Да, мой. Монстр. Уцна! Вы нахуй я там лежу. Уц нахуй, ребята. Это на должном мотивации был бы, знаешь, пацан. Не, ну ты красава, конечно, но, бля. Сейчас видим, бля. Сначала играть. Ну да, конечно. А так заебись, красава. Ну это точно. Бля, ну. All B, guys. Держите району, guys. Есть лайк. Да, я на
Tamam. Şaban çok maçın arkasını salak. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Ну не настолько дико, чтобы одному бы принимать. Throwing smoke. Okay, go B. Check middle. Nice. Bir şey kesildi ya Svinker. Servis. Oh fuck, the top is AA guys. Very low. Заебался уже с этой хуйней. It's slow, go. Окей, окей. Deploying flashbang. Oh my god, clap. I'm defusing the bomb. Yeah, finish, bro. Be fast. Wait, nah. Shit, I touched. It's gonna be probably B. Grenade out. Throwing fire. Grenade out. Это самба, еще один таплер. Smoke. Да, зеленый, бля.
Bišķi iesildījāmies, laikam izskatās. Nu, blēd, nu nahuj, jā. Mid. Ну, бля, ну нахуй, а? Fuck through the middle. Underground. Under. Молодец, бля, вообще красавчик. Бля, на рудло, заеб. Бля, не так, а вы так. Nesi, ne, visu laiku kaut kas. Neņemšu vairāk granātas, nafī. Smoke.
going around, guys. Sorry, bro. Dawaj się na maja, co gra. Eko, da? Let's give it to them, boys. Laying down smoke. Nie, bo... Eko is out. ETB. ETB? Da. Nichuja, to jest ta negadija. Throwing a grenade. Throwing smoke. Flashbang. Diffusing. Yeah, one second. Throwing flashbang. Nice. Fuck. Быстро. Найс. Уцно. Лету, первая. Лету. Ой, пар спадно. Būs šķēstnā, vienā. Bro, kā sākumā gāja vispār dīrs ar 3 kili, bļā. It's safe. Vai zaļo nošu. Uts nākuj. Tas vēl pirmais. Zaibīs. Neiedos Golden O divi vismaz. Pieņo, ka mani banētīja. Silvers. Divi. Mifi. Uts, nākuši. Šitēt bija labi. Eku, kur tā džēsumā pausa. Šitēt bija labi. Es jau domāju, ka pakāsīs. Bet labi izgāja, ne? Tā ir paskatīsim viss, kas ir vēl. Tīmo. Mašīnas būvēs, viss notiekās. Parvedis ar stīmu.
Nezinu, ja godi. Pretty, yeah, but no, not like diamonds in the sky. I look into your soul, don't like what I can see. But you can make me whole. These puppies, you've broken me. These puppies, you've broken me. But don't you worry. Kanalın aboneye. Ridian. Primos. Riden streamos PUBG. Gas. Yeah, buz. Tas gadu virus. Vis pagaisu, vis pagaisu. Ot. That's lit. Now look at where we are. Can you see how far we've come? We moved but never left. Cause it's over, yeah, we're done. You said we had it all. But all we had was you. There was never room for us. Piece by piece, you've broken me. Piece by piece, you've broken me. No, there's left to do. It's clean up all the pieces. Labāk nekā tiešām viss pa gaisu. Vēl labāk, zin kā? Ja viss pa gaisu, tad ir vislabāka reakcija. Un tad sāc šaut, un nezinu, kas notiek, un vienkārši maut. Without you. Monitor izrauj ārā, tas lētāks būs nopirkt vietā. Skaķītis arī būs. Drīz kaut kāds skaķītis būs. Melns. Lai paskatās. Jāpaskatās, zin, kas? Jāpaskatās, rams. GSQ from CD GSQ lab znači ide man kaut kas tam līdzīgi, bet man maksā kaut kā 200 pār lētāk Ibaier Express 4 vai 1 man divi viņi tādi ir. Ā, viens, reci. Ir divi. Tad ir... Nē, bet baigi nice viņi. Man patīk tā kā dizains. Kā dizains, jo, vai kur ir. Man polo. Nekur. Dārgi. Tas bija 5 GB. 18.
if available. SSD. Man liekas, SSD. SSD reader man nevajag, man jā. Ekručku, bet nevar samakot. No, no. Tas jau. Labi, tas arī laikam droši vien šodien viss. Šovakar jāiet gulēt rītdien uz darbu ir. Jā. Tā, ka... Lai paldies, ka bijāt šitā atlikušo laiku ar mani, ja tie jāties atbalstījāt. Paldies, jā, ar labu nakti tad jau. Tevai čau, līdz citai reizītai.